Aizskari spēj mainīt telpu līdz nepazīšanai. Tūlīt ielūkosimies, kas aktuāls šajā nozarē. Katrs no mums cenšas, lai telpas, kurās uzturamies, būtu mājīgas. Tikt galā ar to nav tik viegli un iztikt bez dizaineru palīdzības diez vai sanāks. Sija Anpa aizskaru salonos strādā radoši cilvēki, kuri nevar paiet garām, ja redz, kā cilvēks nezināšanas dēļ var sabojāt visu interjeru. Darbs dizaineru lomā dod iespēju katru dienu ienest prieku klientu mājās, mainot ar audumu palīdzību interjeru uz labo pusi. Logi ir mūsu mājas acis. Logs var daudz pastāstīt par mitekļu īpašnieku. Ar aizskaru palīdzību var veidot interjeru gan spilgtāku, gan otrādi, mierīgāku. Iespējas ir milzīgas. Iespējams vizuāli palielināt vai samazināt griestu augstumu, vai padarīt istabu gaišāku vai tumšāku. Mūsdienu stili diktē savus nosacījumus. Tā rodas jauns un neordinārs idejas. Šodien neviens nebūs pārsteigts, ja ieraudzīs kažokādas aizskars vai aizskars no uzvalku audumiem vai pat zamša. Šodien ir aktuāli hameleona audumi, kas maina savu krāsu, kā arī ziedu motīvu. Pēdējā laikā populārāk kļuvuši dabiskie audumi. Tomēr neskatoties uz jaunumiem, pārsvarā cilvēki izvēlas klasiskus variantus, saskaņojot tos ar sienas vai mēbeles krāsām. Uzņēmuma plānos iestilpst jauna veikala atvēršana, jauna piegādātāja meklēšana. Aizskaru pasaulē nevar paziņot, viss pietiek, mums tāpat ir liela izvēle. Visu laiku jāmeklē kas jauns. Izvēle rada jauns klients, tāpēc jāzina jaunas tendences un jāspēj tās piegādāt. Jebkurš cilvēks, kurš kādreiz meklē aizskaru, zina, ka tas jau nav tik viegli atrast to vajadzīgu tieši viņam. Un, kad viņi pēc daudziem meklējumiem atnāk mūsējā veikalā un mūsēja dizaineri palīdz viņam atrast ne tikai to, ka viņam vajag, bet arī pastāst, kā vajag pareizi saskaņot aizkarus un struktūrus, tekstilu. Ja, un viņi saņem gan ne tikai to vajadzīgu audumu, ja, un aizkaru dizainu, bet mēs arī varam līdz gatava izstrādājumu pielikšanai. Protams, viņi ir priecīgi par mūsu darbu un viņi pateicīgi.